Re, viss ēters ir te! Un vēl Jaškam, Pelmanim un Cepelīnam valsts svētkos Jurģi, Rīgas zoodārza jenoti, tikuši pie plašākiem apartamentiem. Jenotiem patīk kāpelēt un drīz pēc ielaišanas jaunajā aplokā trīs jenotu puiši sāka to aktīvu pētīt. Kāpelēt pa celmiem un rāpties pa baļķiem, lai sameklētu paslēptos gardumus. Pirms vairākiem gadiem Latvija pāršauca ziņa, ka dabas aizsardzības pārvalde kādam saimniekam konfiscējusi jenotu. Dzīvnieks tika turēts nepiemērotos apstākļos un barots ar čipsiem un konfektēm. Un tā nu jenots bija kļuvis pārlieku tukls. Nonāca zoodārzes karantīnā, jenots tika pie vārda Jaška un pārbarotajam dzīvnieciņam pielāgoja diētu. Ar atbilstīgu barību izdevās normalizēt Jaškas vielmaiņu. Atraktīvais Jaška drīz vien kļuva par apmeklētāju mīluli. Un apķērīgiem dzīvniekam šodien nebija ilgi jāprāto, kur jaunajā mītnē cienasts ir paslēpts un kā visārtāk tikt tam klāt. Pērn jenotam uzradās divi omulīgi kompaņoni Rīgā no Kauņa zoodārzes ieradās Pelmenis un Cepelīns. Nu, visi trīs ir sarduši, jaunais jenotu voljēris atrodas blakus lūšu mājai. No rītdienas apmeklētājiem būs pieejams jauns ceļvedis par Rīgas zoodārzes, un to būs iespējams leju pielādēt no zooloģiskā dārza sociālajām platformām un mājaslapas.